Atzīmēties, teiksim tā, redz, ka šim cilvēkam kaut kas drusku padodās, arotbiedrības ir tās, kāds viņas ir mums, un tad, nu, tad visi mēģina atzīmēties. Nu, ja nu kaut kas sanāk, tad vienmēr varēs piekārt ordeni, ka mēs arī piedalījāmies. Un protams, politiska opozīcija no parlamenta, viņiem jau var jābūt, viņiem jau var jāprotestē, neskatoties to, ka viņi bieži vien ļoti atbalsta valdību daudzos jautājumos, bet viņiem jāparāda savu pozīciju. Tā kā normāli. YouTube mēs esam atraduši arī šo uzsaukumu, kur Iveta Rīdere savā mājas lapā ir nu, tātad aicina cilvēkus piedalīties. Mēs varbūt īsu fragmentu, vienkārši, lai jūs varētu arī redzēt, kas ir šī sieviete un varbūt arī kā viņi tātad pozicionē sevi. Mēs varētu apskatīties un tad pakomentēt arī. Pēc pēdējā laikā nepatiesi izskanējušās informācijas presē un īpaši interneta portālos. Es gribu jums pateikt patiesību par mītiņu 24. Martā pie prezidenta pilsas. Tas ir mītiņš pret Latvenergo tarifiem, kuri stāsies spēkā ar 1. aprīli. Mēs pieteicām šo mītiņu cerībā, ka atnāks kāds kopā ar mums, neskatoties uz to, ka Latvijas sabiedrība pašlaik jau ir mierā ar visu, ar to, ka mums... Tātad īsts fragments arī, kā varbūt jūs vērtējat, nu vai tā, nu tā teikt, vai tā izskatās arī tiešām, kā viņi arī savā portālā raksta, ka viņi nav it kā saistīti ne ar kādām organizācijām, vai tas ir tāds, nu tiešām tāds mēģinājums izsisties no apakšas un sadzirdēt un aicināt masas? Nu jā, es domāju, ka tas tā ir, ņemot vairāk, ka, nu ja profesionāli pieiet tam lietai, kāpēc viņu vācās pie prezidenta pils, no... Šajien ceturtdien tad vai nu pie parlamenta, kur ir nu, politiskās dzīves, it kā nedēļas viena no aktīvākajām dienām, parlaments sēde, kur būs mediju un līdz ar to sabiedrības uzmanība. Bet prezidents jau ir teicis, ka ies runāt ar cilvēkiem, nu, varbūt tādēļ? Nu jā, bet prezidentam par tarifiem nav nekādas teikšanas. Teiksim, tā viņš var izteikt savu viedokli, bet tā nav viņa darīšana tarifs grozīt. Nu vai nu otra lieta iet uz Latvenergo, kas arī tomēr ir iniciātori šiem tarifiem un kuri, teiksim, tā iet uz regulātoru un prasa šos jaunos tarifus vienmēr. Un arī pie Latvenergo var šādu piketu taisīt vai mītiņu. Jo prezidents šajā gadījumā, nu, tas ir, nu, tas tikai simbols un nekas vairāk. No šo rezolūciju, kas ir tur pie prezidenta pils plānot rakstīt, tad viņi kā domā iet uz Saeimu, tas process varētu nu, no 12 līdz 4 it kā ir pieteikts. Vai Saeimas sēde līdz 4 varētu šodien? Stipri apšaubu pēdējā laikā Saeimas sēdes ir daudz īsākas. Jā, par šo Zatlera kunga vakardienas teikto par to, ka viņš ies un runās, kā jums liekas, vai citas amatpersonas tā, un vai tas arī zināmā mērā nav tāds nu, solis prezidenta vēlēšana laikā, tā teikt, tuvāk tautai. Tieši tā to varētu izvērtēt, ka viņam tagad jābūt ļoti aktīvam. Viņš ir pieteicis tomēr savu kandidatūru prezidenta vēlēšanām, viņam sevi jāparāda arī sabiedrībai, jo nu, lielā mērā viņš varbūt nevar ietekmēt tik daudz politisko vidi, kas notiek parlamentā politiskos procesus, jo viņš nu, nav politisko partiju neviens biedrs, bet nu, viņš var vismaz mēģināt sev to reitingu celt sabiedrībā, lai politiķiem būtu grūtāk noraidīt viņu kandidatūru. Un tad jau viņam jātiekās ar visiem mītiņotājiem un visiem protestētājiem, lai dabūtu sev punkts. Es domāju, ka tas ir viena no elementiem viņa priekšvēlēšana kampaņā. Jā, vēl ir viens tas virziens, kas runā par salauztiem lietusargiem, pieviltām cerībām, vai nu, šis nu, varētu gūt kaut kādu sabiedrības, vai tiešām šobrīd tā sabiedrības noskaņojums ir tāds, kad ir, nu, ir šādai protesta formai vieta? Es domāju, ka mēs nevaram runāt par, nu, ka lietusargi, protams, varbūt kaut kādā sabiedrības daļā toreiz var arī raisīt kaut kādas emocijas, bet nu, šobrīd runa ir par to, ka sabiedrība ir zaudējusi uzticību valstī un saviem pārstāviem, kurus viņi ievēlē īstenībā pavisam nesen. Un iedev viņiem arī mandātu attiecīgi uzticības, lai viņi veiktu reformas. Un tas, ko mēs redzam, vienkārši, nu, ka cilvēki netic tam visam un lietusargiem tam ar to nav nekāda sakara. Tas varbūt ir šis vecais simbols, bet es domāju, ka lietusargiem jau neusticēja, jo kādas cerības, kas bija saistītas ar lietusargiem, jau izbeidzās kādu gadu atpakaļ. Par to atbildību, ko uzņemas, nu, zināmā mērā šie cilvēki, kas aicina doties šajos protesta mītiņos, vai jūsuprāt, nu, īpaši ir pieteikts 100 cilvēkiem, ja būs vairāk, vai zinot, ka tā organizācija nav augstā līmenī, nu, vai kaut kādas, nu, vai arī zināmā mērā nav jāuzņemās atbildība par to, ja kaut kas tomēr notiek un notiek nekārtības?
Nu, es domāju, tomēr, ka tas ir lielā mērā policijas darbs nodrošināt kārtību. Un nevar šādiem kaut kādiem regulējumiem, ka tu tad esi atbildīgs pa katru izdauzīto logu, ja tu organizē protestu pasākumu, tādā veidā ierobežot tiesības uz pulcēšanos. Jo neviens nav pasargāts no kaut kāda traka indivīda, kurš var arī bez šī pasākuma izsist logu. Tāpēc viennozīmīgi es domāju, ka tas ir policijas atbildība. Un tai mirklī, ka tiek atļauts šāds pasākums, ja šobrīd tas saucās mītiņš, nevis pikets, kad tas uzīk, ka ir izstiekt atļauts, tai mirklī tie, kas izstiedz atļauju, arī uzņemās zinām atbildību, ka kārtība arī tiks nodrošināta. Paldies par sarunu. Skatīsimies, kā notikumi risināsies šodien jau pēc īsa mirkļa biznesa ziņas. Un tad mūsu studijā būs Saeimas aizsardzības, iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas vadītājs Ainārs Lutkovskis.